Sveiki, mēs esam komanda Rubis, un šis ir mūsu robots. Tad mūsu robots strādā pēc vienkāršiem principiem. Ir 4 motori un daudz detaļas. Piemēram, pirmajā misijā mēs Mēs nolaižam tos ratiņus uz sliedēm ar šādu palīdzību. Tas nozīmē, viņš pabrauks uz priekšu, atbalstoties pret sienu, kad nokļūst pie sliedēm, šeit apakšā, kā var redzēt šeit. Ļoti vienkārši piestiprināts. Šeit viņš uzgrūdīs augšā sliedes un viņš nobrauks lejā. Tad, kad būs klāt pie sliedēm, viņš nolaidīs šeit. Šeit būs viens rats uzlikts virsū un ratiņu. Un šis būs piestiprināts šeit, kurš sitot uzstīs pa saules panelu. Tad, kad robots brauks prom, šī detaļa paliks uz vietas un robots būs mājās nākošajai misijai. Nākošā misija, ko mēs pildām, ir savākt krāsas. Šeit mums ir kaste, kurā braucot vienkārši uziet virsū krāsām, pabraucot uz priekšu, viņš nokrīt un tiek aizvests mājās. Viņš netiek ārā. Nākošā misija. Mēs palaidžam raķetu debesīs un mēs noliekam teleskopu precīzi uz oranžās līnijas. Tad viss, kas ir vajadzīgs, ir šāds sitējs, šeit ir metāla bumbiņi un smags rats. To ļoti vienkārši uzliek šeit. Un vēl vienkāršāk atstudē pret šejiem un noliek pret bortu. Šeit malā ir ratiņi, kuri palīdz pret bortu braukt. Tad programmas sākums ir tāds. Viņš pabrauc uz priekšu, apstājās, nokrīt šis, pabrauc zem raķetes palaišanas laukuma. Viņš teikt aizstāvi satelīti, šeit satelīts atrodās. Un tajā brīdī, kad satelīts pagrūst, viņš uzskatās virsū un raķeta aizlido prom. Un atkal tas pats princips, kas pirmajā misijā. Braucot mājās, šis paceļās gaisā un atstāja visu uz laukumu. Šeit mēs izpildām barjeras nolaišanu un sarkanā lūdzīšu izņemšanu. 3D printeri. Tad šajā misijā mēs pieliekam šādu ierīci, kuru palīdz nolīdzināties pret kasti vai arī pret 3D printeri. Un mēs uzliekam šeit mazu detaļu. Un šeit ir spēlētais 3D kartridži. Mēs viņu atbalstam pret šejien, ļoti vienkārši. Un tad, kad viņš nokļūst pie 3D printera, viņš palaid vaļā un klucītis iekrīt iekšā, izgāšot sarkano klucīti. Un tad viņš tajā pašā brīdī, barjera šeit ir priekšā, viņš nolaiž šo lejā, rati aizlido, atstās pat barjeru, barjera nokrīt un rati pāri izpildot misiju. Tad robots mierīgi nevis atbrauc mājās, bet mēs kā komanda izstrādājam, ka mēs viņu paņemam un aiznesam mājās vienkārši, jo te 3 punktus daudz ko neizsaka. Nākošā misija ir pati pēdējā misija, ko mēs pildām. Mēs aizmetām bumbiņu laukumā, meteorītu un mēs izstumjām satelītus ārā un 2 satelītus atstājām uz līnijām ar šo te mazo. Un tajā pašā brīdī, kad esam mēs arī pildām misiju, kas ir ēdienu paraugi. Un uz ēdienu paraugiem ir jāiestum iekšā viņš uz zaļās vietas un jānolaiž tāds ūdens paraugs. To mēs vienkārši noliekam šeit, izdarām caur caurumu un atbalstam par šejiem. Tāpat kā 3D printeru misijā mēs vienkārši pacelsim augšā un zilais klucītis nokritīs un paliks uz printeru. Tad, kad viņš nolīdzinājās par printeru, viņš brauks atpakaļ, pabrauks uz priekšu, apgriezīsies
un ar šo te priekšgalu viņš izstums ārā pirmo satelītu uz 2 līnijām, pagriezīsies, atbalstīsies par bortu, un šeit ļoti vienkārši nolaidīs šo satelītu lejā, kas šeit ir uz kārtu. Sanāks, ka viņi abi būs uz tām 2 līnijām izpildot misiju. Un mūsu robots vienkārši paliek uz laukumu, un viss. Tas arī būs viss.